Re, viss ēters ir te! Latvijas ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs šodien radījumā Rīta panorāma sacīja, ka ar sabiedrotajiem tiek runāts par iespējamu militārās palīdzības sniegšanu Ukrainai. Ministrs ir pārliecināts, ja Krievija versīsies pret Ukrainu, spriedze ir neizbēgama. Nākamnedēļ būšot skaidrs, vai konfliktu izdosies atrisināt diplomātiskā ceļā, paredzēta ārkārtas NATO ārlietu ministru sanāksme. Nākamnedēļ plānots arī vairākas sarunu kārtas starp Amerikas Savienotajām valstīm un Krieviju, esot zināms, ka ASV gatavo plašas ekonomiskās sankcijas pret Krieviju. No tāda ekonomisko pasākuma viedokļa tā paketa izskatās samērā iespaidīga. Man gribētos cerēt, ka tomēr veselais saprāts arī Krievijā ņems virsroku. Ir pilnīgi skaidrs, ka Krievijas prasībās ir vairākas absolūti nepieņemamas lietas. Tās tiks noraidītas, man par to nav šaubu. Iespējas sarunām ir par informācijas apmaiņa, par militārām mācībām, par dažādu veidu, tā saucamajām uzticību veicinošām lietām. Ir jāņem vērā, ka ir iespējami arī citi scenāriji. Mazāka mēroga operācijas, teiksim, dažāda veida hibrīdkāra elementi. Un tas ir tas, kur, manuprāt, gan NATO, gan Eiropas Savienībai vajadzētu aktīvāk tomēr piestrādāt. Uz nepieciešamību aktīvāk gatavoties hibrīda apdraudējuma ministrs plāno vērst uzmanību NATO un aizsardzības ministru sanāksmēs.